man apsolīja, ka tu pats ar visu tiksi galā. Piedod, ka tā sanāca. Del Frances raksta, ka vīrietis atstāja psihiski slima cilvēka iespaidu. Katrīna, tu atceries tādu detaļu? Ja tajā naktī es viņu būtu nosītis, tu man pamest? Kāpēc, lai es tev pamestu, ja tu to izdarītu manas dēļ? Tad viņš zina, kur mēs dzīvojam. Izstāstīju. Ko tu man biedē? Es pirmā sieva neiet uz policiju.